Nu, pirmdien vakarā vispirms bija tas Hamas paziņojums, ka viņi pieņem Ēģiptes piedāvāto pamiera vienošanos ar Izraēlu. Drīz pēc tam ziņa, ka Izraēla pēc ilgas gatavošanās tomēr ir sākus uzbrukumu Rafahai, tātad pēdējai relatīvi drošajai Gazas pilsētai. Par to secību šis Hamas paziņojums bija tāds mēģinājums, nu, saprotot droši vien, kas notiks vēl pēdējā brīdī, novērst šo uzbrukumu vai radīt iespēju, ka mēs jau bijām gatavi vienoties, bet lūk, Izraela nebija, vai kā jūs vērtētu to, kas tajā dienā tur chronoloģiski notika? Es domāju, no Hamas viedokļa jūs tikko pilnīgi precīzi pateicāt. Tur bija abas divas domas, ka viens, nu, viņi nāk mums pakaļ. Nu, armija nāk pakaļ, un otrs ir tas, ka nu, mēs vismaz parādīsim, ka nē, mēs tomēr esam gatavi uz pamieru. Tikai, nu, protams, ka šajā situācijā otra puse bija jau sagatavojusies, un tāpēc bieži vien tiek arī pat vainot par to, ka nu, esot pat šo te pārunas veikuši netanī labākajā garā, ka tomēr esot vienmēr plānojuši, nekad nav bijusi doma, kas nu, kaut kur daļēji ņemot vērā to, kāda ir bijuši Netanjahu paziņojumi, par to, ka arī viņa viena no pirmajām reakcijām bija tas, ka nu, pēc visa šī vairs tuvie austrumi nebūs tāda, kādu mēs līdz šim esam redzējuši, un par to, vai Gaza eksistēs un kādā formātā viņa eksistēs, kur dzīvos tur iepriekš dzīvojušie cilvēki. Nu, tas ir jautājums, kas šobrīd acīm redzot sāk risināties. Jā, nu tieši tā, Izraela jau iepriekš jau bija paudusi, ka viņi iebruks Rafahā neatkarīgi no tā, vai tiks vai netiks panākt kāda vienošanās par gūstekņu apmaiņu. Anžankungs, nu tad mēs varam secināt, ka šis uzbrukums bija nenovēršams, nu varbūt nerunājot par tādu ārvalstu sabiedroto partneru ietekmi, bet ja mēs skatāmies šo potenciālo miera vienošanos, vai arī tomēr, ja tā vienošanās būtu bijusi citādi, nu tas iznākums arī varēja būt citāds. Jā, nu šeit ir divas nu, absolūti nesamīrināmas puses, proti Hamas grib izdzīvot, Izraela nevēlas to, ka Hamas izdzīvo. Šobrīd taktisks spēle, ja tā var teikt, par to, kur novilkt līniju, ja te pamieru sarunās, Hamas grib pastāvīgu mieru, nu, tad nu, iespēja turpināt, Izraela to nevēlas. Un nu, ļoti grūts izvēles priekšā ir Netanjahu valdība. Jo starptautiskais spiediens, par ko mēs arī droši runāsim, un arī pašmājās ir divi veidi spiedieni. Ir ķīlnieki, kas joprojām atrodas tuneļos Gazas joslā. Viņu tuvinieki pieprasa atbrīvošanu, pieprasa pamieru panākt. Savukārt Netanjahu partneri valdībā, galēji labējie, viņi vēlas turpināt uzbrukumu ar pilnu jaudu un pēc iespējas ātrāk iznīcināt Hamas